Esiet sveicināti skautu nometnē. Es jūs drusku iepazīstināšu ar mūsu skautu nometnes izvietojumu un izkārtojumu, protams. Šī mums ir mūsu spēļu pļavs. Nu, spēļu pļava. Ļoti daudz spēles mēs spēlējam. Valdi? Jā, Valdi. Mums šeit ir mīļākā vieta, jo šeit ir ļoti daudz interesantas lietas. Tad mēs daudz skraidām un tā tālāk. Yes! Jā, es pirmais veicu! Labdien visiem! Man ir sniegtā ziņās izskatās, ka ir divi teroristi mūsu salā. Jā, nometnē. Jā, viņi ir brāļiši. Viņi sauc arbūžu brāļiši. Jā. Jā, es zinu! Un jums jāatrast vienu, un otrai komandai jāatrast otro, jā? Kurā gadā dzimē tas cilvēks, kurš kā izveidoja Latvijā skautas? Tad mēs pārējo varam uzminēt, tas ir viens, sākam no viena viena. Jā. Kur? Varbūt tur ir nula? Nu, nula. Nē, nula nevar būt, jo tik ilgi cilvēks nedzīvo. Vienkārši tagad mini pārādi? Jā, jo mēs zinām. Viņš ir tāda maza kvadrātā. Viņš zina pirmo. Čauli, nesanā. Meklējiet arbūzu zem bara laivā. Aiziet! Laivā! Es skautu organizācijā esmu jau kādus 4 gadus aptuveni. Jā, es aptuveni 6 gados sākiet skautos. Zem bara? Zem! Zeme laivā! Bet vispār skauti, viņi ir diezgan izplatīti, jo, piemēram, mans tēts ir ungārs, un viņš arī ir skauts. Viņi ir līdzīgi zemes sardzē, tikai domāt arī bērniem. Rekur viens tēts! Mums ir pasaules spēcīgākais bandīts! Arbūs! Apēdēsim viņu vakariņās! Vai ne? Labi, apskatīsim arī cits vietas. Mūsu nometni sauc Jūras vilks. Nu, jā, un kā es redzu, mani draugi tagad taisa vienu no mūsu šodienas aktivitātēm – vilku no nagliņām. Viņi sasit nagliņas dēlī vilka formā un izstiep starp viņiem diegu. Piemēram, šajā nometnē mēs esam kopā ar citiem skautiem un izskatās, ka es jau esmu iepazinis viņus. Man klases biedri, ne? Vienreiz bija, gribēja attēlot Čārliju Čaplinu, bet izskatījos pēc Hitlera. Tāpēc domāju turpināt šo domu un uztaisīt varbūt nedaudz labāk. Turpat ir arī pavarts mūsu ēdienu gatavošanas centrs. Un arī siltuma, protams. Pavardā ir ļoti stingri noteikumi. Tikai parasti pavāri, nozīmē tie pavārdi, drīkst atrasties pie pavarda. Un mums ir ļoti stingri jāuzmanās, lai nekas nenotiek ar uguni. Lai viņa neizdziest un arī nekļūst pārāk liela. Šeit laikam gatavos mums garšīgie makaroni. Šovakar vakariņās būs makaroni ar trisiņiem un tomātu mērci. Un būs salāti ar krējumu, gurķiem un tomātiem, kā arī bumbieres. Mēs vienmēr gatavojam uz uguns. Varbūt, ja ir ārkārtas situācija, nu tā kā ne... Tāda mēroga valsts, bet, piemēram, ka neskāpēc mēs nevaram dabūt ēdienu, nu, mums nav pietiekama laika, tad varbūt mēs aizbraucam uz kādu veikalu un nopērkām jau sagatavotas konservas. Bet, jā, mēs vienmēr gaidām vakariņas, jo tas ir liels notikums, jo parasti pēc tik daudz skraidīšanas mēs jau ļoti gribam ēst. Čiep, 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 mazais ir guļis, man ir viss, nekas nav pietrucis, laimīgs esmu, priecīgs esmu,
Dievs par mani rūpējas. Un vēl arī man patīk tas, ka mēs ļoti daudz esam laukā un daudz kurinam ugunskurs. Tas ir, man ļoti patīk uguns vispār kā tāda. Deg, deg, rekā deg, rekā, rekā deg! Deg, deg, rekā deg, rekā, rekā deg! Cerams, ka jums jau sagribējās ēst. Tagad iesim uz manu telti, kur es guļu. Nu, kā jūs redzat, mums te ir ļoti daudz teltis. Mēs kopā esam 50 cilvēki, tāpēc te vismaz ir 10 teltis. Vismaz. Nu jā, šeit es guļu šajā teltī vēl ar dažiem saviem draugiem. Es neteiktu, ka mēs esam paškārtīgākie, bet nu kā ar kārtību nobrīt? Nē, tas nav iedomājums. Un arī mums šodien bija aktivitāte katram izlikt savas drēbes, žāvēties un vēdināties. Vienmēr skauti ir saistīti kaut kā ar dabu. Galvenais, ko mēs piekopjam, ir tas, ka mēs ļoti saudzējam dabu. Bez vajadzības nepostām. Ja viņš ir kārtīgs skauts, tad viņš, protams, ir godīgs, rūpīgs un uzmanīgs. Mierā! Uz labo! Brīvā gājiena solī soļos marš! Šeit ir mūsu karoga masts. Nu, mums katru rītu un vakaru ir karoga ceremonijas. Un tur mēs uzvalkam karogu. No rīta dziedot Latvijas valsts himnu, bet vakarā klusējot to mēs darām. Sākt viens, div, uz labo, skatīt karogu vietu. Es uzticos savai valstī, mīlu viņu un ļoti aktīvi piedalos viņas būvēšanā un stiprināšanā. Karoznieks sagatavot karogu pacelšanai. Jebkurš izdarītais labais darbiņš, piemēram, nopļauta zāle kādam citam, vai palīdzība kādam, tas viss ir. Un, protams, arī skautisms. Ka visu esmu jums izrādījis.